Re, viss ēters ir te! Ministrs prezidents Krišāns Kariņš uzdevis atbildīgajām ministrijām līdz jūnija vidum iesniegta piedāvājumu par visaptverošu mērķētu pabalstu sistēmu, kas ļautu finansiāli maz aizsargātākajām iedzīvotājiem grupām saņemt atbalstu energoresursu cenu un arī vispārējās inflācijas pieauguma ietekmes mazināšanai. Par to, kas mūs ikviens sagaida attiecībā uz pārtikas cenām, šorīt vairāk mēs jautāsim Agroresursu un Ekonomikas institūta lauksaimniecības tirgus veicināšanas daļas vadītāja Ingūnē Gulbē. Labrīt. Labrīt. Paldies, ka šorīt esat pie mums. Mēs pēdējo reizi tikāmies ar jums apmēram marta vidū, tad jau vairāk kā divu mēnešu apakaļ. Nu, tēmats gan nemainīgs, pieaugošais cenu kāpums pārtikai. Kā jūs redzat, sakiet, kādas izmaiņas ir vērojams pārtikas cenu kāpumā pat labam? Nu, ja mēs salīdzinām, piemēram, kādu laiku apakaļ. Nu, nekas iepriecinošs nav pa šo laiku noticis, lai teiktu, ka nu, ir cerības, ka tas kāpums apstāsies. Jo divi lielie nezināmie Covid un karš, Krievijas-Ukrainas karš, nav beidzies. Un Ķīnā vēl joprojām ir pilsētas reģionu slēgti, kas apgrūtina dažādus loģistikas procesus, piegādes ar izejvielām, iepakojumiem un tā tālāk. Tās lielās problēmas, kas ceļ to cenu uz augšu, nav beigušās. Tāpēc nu, tādus iepriecinošas lietas nevar pateikt. Tas, ka pārtika ir kļuvusi ievērojami dārgāk, protams, mēs katrs jūtam, bet nu, savukārt, ja tā statistiski palūkojas, tad kuros produktu segmentos pat labi ir lielākie cenu pieaugumi? Ja skatāmies vispār, kas notiek veikalu plauktos, tad cenu kāpumu jā, visi esat pamanījuši, un, diemžēl, pamanīsim vēl jau vairāk, bet ražotājiem ar tirgotājiem ir tie līgumi noslēgti, un viņi nemainās katru nedēļu, katru dienu, tur dārziņiem varbūt jā. Daudz, kas ir ar vecām izejvielām, arī ražotājiem bijis, tirgotājiem ilgi noslēgto līgumi, tur nekādas būtiskas tādas izmaiņas izņemot cenās mēs neesam redzējuši. Bet tas, kas mūs sagaida, ka uz vasaras otrā pusē un rudenī, es domāju, ļoti kardināli mainīsies plauktu saturs. Tas, ko mēs redzam tajā veikalā, jo ražotāji arī ir sapratuši un tirgotāji ir sapratuši, ka nevienam neder pilni plaukti ar produktiem, ko neviens nevar nopirkt. Nu, ko nepērk? No kā, ko mēs vairs neredzēsim? Kas kļūs par deficītu? Redzēsim visu, bet varbūt mazākā daudzumā. Ja? Jā, redzēsim mēs visu, un mēs, mums nav par to jautraucās. Un to arī cilvēkiem vajadzētu atcerēties, ka izgulēties un paēst uz priekšu nevar, un visam mūžam pārtiku arī uz priekšu nevar nopirkt. Liela daļa, ko mēs jau iepirkām, tiek pamazām vai nu tērēta vai mest ārā un var iepirkt uz priekšu sāli, cukuru un konservu. Sāls, es saprotu, mums visiem jau ir ilgam periodam, nu tad cukuru un konservu varbūt kādu burciņu. Nevar to izdarīt. Un tāpēc uz to es gribētu teikt, nu, uz priekšu nedaudz vajag pāris dienām, bet ne krājumus neveidot. Bet to, tā kā ražotāji un tirgotāji, viņi arī pat parakstījuši memorandu par to, ka saprot jauno situāciju abas puses, tad tā ražotājs skatās, kā šo produktu padarīt lētāku. Jo skaidrs 5 reizes pieaudzis nu, enerģijas cena, 30% tur kārbām, 30% eļai, ka nu tā, copy-paste to nevar ielikt cenā. Nu, cilvēki nepirks. Un tiek ļoti domāts, kā to produktu, kas ir veikalu plauktā, padarīt lētāku. Kā pat, piemēram, lētāks iepakojums. Nu, es domāju, arī mēs varētu iztikt bez zelta un lakām tajā burciņā vai kanniņā, ka tas ir nu, tādas iespējas. Tur mainīt drusku receptes. Jo, ja, piemēram, viens produkts sastāvdaļā ir dārgs, viņu nomainot uz lētāku, un tas nenozīmē, ka ir sliktāk, jo, piemēram, nu, ja mēs skatāmies vispār daudzi produkti, nemaz nav tik dārgi, un viņi ir apmēram tādi paši, bet viņi nav sliktāki. Ja mēs lasi nomainām uz siļķi, neviens dakteris jums neteiks, ka siļķi ir neveselīgāks vai sliktāks, un dārziņi, kartupeļi, nu, es nezinu, bietas, tie jau nav slikti produkti. Tiek domāts, kā nu, recepte pamainīt. Lai nu, tas gala produkts būtu lētāks, tad tie iepakojumi tiek mainīti, lielie ir nu, pārvadāšanas iepakojumi, kā tās kastes vienkāršākas, lielākas, tiek domāts, kā ir lētāk. Un arī ražotāju un tirgotāju memorands, kas ir noslēgts, kas atļauj divu nedēļu laikā, nu es atļauju liek nu, vienošanās izskatīt piedāvājumu vai nu cenu paaugstinu vai nē, tas nozīmē, ja nu, nevar vienoties, tad tas produkts vairs nebūs. Un nu, tas nozīmē, ka kaut kas nāks vietā, bet ir jāsaprot, ka tāda izvēle, kāda bija līdz šim, nebūs, jo tas arī maksā. Vai tiešām mums vajag 8 veidu rīsu un 5 veidu kartupeļus?
Nu, mēs par to maksājām līdz šim. Jā, nu, kā minējāt, paies uz priekšu nevar, bet noteikti arī veiklā nevar atrast preci, kurai cena ir samazinājusies. Bet kā, vai ir kādas preču grupas vai kādas konkrētas prece, kas, teiksim, mūsu valstī maksā lētāk nekā kaimiņu valstīs, Igaunijā un Lietuvā? Un vispār, ja mēs skatāmies, salīdzinoties ar kaimiņiem, tad kā mums ir ar to cenu līmeni? Tas, kas varbūt būtu arī politiķiem jāņem vērā, ka Baltijas tirgus, tas ir mūsu vietējais mājas tirgus. Un ja nav vienādi nosacījumi, piemēram, mēs, nu, es domāju, ka daudzi Lietuvas pierobežā dzīvojošie uz kafejnīcu un uz veikalu brauc uz Lietuvu, jo tur ir samazinātais PVN sabiedriskā ēdināšanā un aiziet uz kafejnīcu un nu, restorāni tur ir lētāk. Un tad iznāk, ka mēs to naudu vedam ārā, tāpat kā Polijā ir PVN nulle. Cilvēki ar autobusiem brauc iepirkties uz Poliju pārtiku. Nu, un kur tad tā nauda paliek viņa vispār nevis ne PVN mazāk apmērā budžetā, bet viss cipars aiziet uz prom. Lietuvā cenas, nu, jāsaka, ir nedaudz zemākas lielākai daļai produkcija, bet Igaunijā nav, tur ir augstāks, bet no viņiem arī algu līmenis ir augstāks. Tad mēs tā kā ģeogrāfiski arī cenu līmenī esam pa vidu. Mēs esam pa vidu, bet kādreiz pirms Covid es gribu teikt, ka mums nebija. Mums bija trijās valstīs apmēram vienā, un tagad tā tas nav. Ja mēs tagad mēģinām prognozēt notikuma attīstību uz priekšu, domājot par rudeni un ziemu un runājot tieši par pārtikas cenām, nu, kā jūs redzat, kas par cik lielā mērā kļūst dārgāks? Nu, skatoties no šī brīža, jo nu, ļoti ceru, bet neticu, ka arī tā beidzās karš un viss nostājas vecās vietās. Tāds vidējais cenu kāpums, es domāju, varētu būt pat divas reizes. Divas reizes? Jā. Līdz divām reizēm. Tas, kas bija, nu, ko mēs tagad pavasarī un gada beigas. Tā varētu būt līdz pat divām reizēm. Bet mums arī ir jāatcerās, ka ja, nu, tas galvenais, ko mēs maksājam par mieru un brīvību, ir tikai maksājam dārgi, tad tas ir lēti. Starp citu, iepriekš arī no ekonomikas ministrijas bija izskanējis aicinājums tieši adresēts tirgotājiem solidarizēties šajā grūtajā situācijā un tad arī pārdomāt par to, cik lielu to peļņas daļu likt virsu. Savukārt uzņēmēji pārstāvji saka, nē, ļaujam tirgum brīvi darboties, neko nespiežam, neko neierobežojam un tirgus pats visu noregulēs. Kā jūs redzat, tirgus pats visu noregulēs tā, lai tas būtu... Nu, pēc iespējas arī draudzīgāk iedzīvotāji. Jo, es, kā es jau iepriekš teicu, neder, ka veikalā ir dārga preca un neviens nepērk. Un jau, tā, jau vairākus gadus var redzēt, ka visās lielajās veikalu ķēdēs pamatproduktam vienam ir lētāka cena. Vairākas reizes lētāka nekā pārējiem. Pie maize bija kā vien, vēl nesen pavasarī zem eļļu kilogramā, bet lielāko daļu maize ir 2 un 3 eiro. To jau saprotu. Un uzņēmēji un tirgotāji viņi jau skatās, uz kādu produktu varbūt tirgo ar zaudējumiem un uz kādu uzliek uzcenojumu. Un kopumā viņiem vienalga visiem jābūt ir ar pluszīmi, jo savādāk tas biznes beidzas ir bankrots, un tad ir cilvēki bez darba, bez ienākumiem tā tālāk. Un tas, kas ir jāskatās, arī valdības uzdevums ir ļoti skatīties, palīdzēt un atbalstīt uzņēmējus, lai viņi var turpināt strādāt, lai viņi var iepirkt dārgās izejvielas, lai viņiem ir līdzekļi, lai tur nekas neapstājas, lai cilvēkiem ir darbs un nauda, par ko pēc tam maksāt komunālos maksājumus un par pārtiku saražot.